Uzņēmums LG Electronics sadarbībā ar Mix Media Group paplašinājas vietējā Smart TV diapazonu. Tagad starp daudzveidīgajām aplikācijām, kas pieejamas Smart TV lietotājam Latvijā, pievienota televīzijas aplikācija Mix TV. Kas seko portālam Mix News LV internetā, zina, ka Mix TV atspoguļo svarīgākās Latvijas un pasaules ziņas, piedāvā ekskluzīvas intervijas, ekspertu viedokļus un pēdējos kino jaunumus. Mix News saturs LG Smart lietotājiem pieejams kā latviešu, tā krievu valodā, pie tam HD kvalitātē. Patriot aplikācijā varam lasīt ziņas latviešu valodā, 12 sadaļas, politika, ekonomika, komunālās ziņas un tā tālāk, kā arī iespējams Mix TV sadaļā skatīties videoklips, kas ir satilmēti gan latviešu, gan krievu valodā. Ar LG Smart TV palīdzību var ne tikai lasīt portālu un skatīties ziņas. Mix News aplikācijas lietotājiem pieejamas arī tiešas video translācijas no Mix FM un Radio Baltkom studijas, kur regulāri viesojas gan vietējās, gan ārzemju slavenības, arī politiķi un eksperti. Pavadās tiešā dēļ iespējams skatīties un klausīties Baltkom un Mix FM. Vadīt jauno televizoru un Mix News aplikāciju ir ļoti vienkārši, ar speciālu pults palīdzību, kas ir komplektā ar televizoru. Pults, kas televizoram nāk komplektā, saucās Magic Motion, analogā datora pelēja, tāpatās uz ekrāna parādās kursors, kur mēs viegli varam navigēt un uzējam virs uz Mix TV, iespiežam pogu, tāpat tā, ko darām ar datora peli un ieejam iekšā izvērtējā aplikācijā. Mix TV aplikācijā aizvēlamies ziņu, ko mēs vēlamies lasīt, spiežam virsū un skatoties uz leju, varam izlasīt visu garo ziņu, tikpat pārslēdzot uz priekšu un pārslēdzot atpakaļ vai izejot atpakaļ uz izmērās. LG Smart tehnoloģija parastu televizoru pārvērš multimediālā ierīcē, ar kuras resursiem lietotājiem tiek garantēta piekļuve plašam interneta resursu klāstam, un ar katru nedēļu lietotāju interese par ziņu aplikācijām pieaug. Mix News aplikācija LG Smart TV televizoros ir pieejama bez maksas un nav nepieciešama arī papildus reģistrācija. Aplikācija pieejama bez maksas un jau standārtā iekšā televizorā. Vienīgais, kas mums ir jādara, televizors jāpiedzināts internetā. Mēs vēl lasīt šīs jaunākās ziņas.